Nu, labdien, labdien, Rīga TV 24 skatītāji. Ar jums redzījums labs ēdienas labiem draugiem. Ir klāt pirmdiena, jauna nedēļa. Vēl joprojām mūs priecē vai tieši nepriecē ļoti karsts laiks. Bet tas nekas. Šodien raidījumā es pagatavošu garšīgus, vieglus salātiņus, kā jau parasti pirmdienās. Tā kā mēģinu bez gaļas, bez zivīm, vienkārši veģetāra ēdienkarte man būs šodien. Būs kuskus salāti ar cūku pupām, ar dārzenīšiem un ar interesantu mērcīti, kur arī pieskarsimies pagājušajā nedēļai klāt, kad pagatavoju dažādus marinējumus. Un būs tāds vieglas desertiņš, tāds siera kūkas pakaļdarinājums ar tāds vairāk kā kārtojums ar Philadelphia sieru. Tāds ļoti viegls, gaisīgs, patīkams siltam laikam. Tātad šodien pirmais plānā kuskus. Tiem, kas ar viņu vēl nav pazīstami, varu pastāstīt. Tātad kuskus vienkārši ir kā putraimi, bet gatavots no rupja malumu kviešu miltiem. Viņš drīzāk pēc savas būtības atgādina pastu, makaronus, vienkārši tādā mazu graudiņu veidā. Un tad šodien priekš salātiem ideālākais veids, kā viņus pagatavot, ņemsim vienkārši uzvārīsim ūdeni. Un viņi mēdz atšķirties nedaudz pēc biezuma, tāpēc sekojam, vispirms izlasam norādes uz paciņus, jo daži ir biezāki, jāvāri ilgāk, daži gatavojās ļoti ātri. Šoreiz tātad aptuveni glāze ūdens, tāda glāze pilnīgi pilna, un pavisam nedaudz mazāk mēs liksim kuskus, tātad gandrīz pilnu glāzi. Bet sākumā ūdeni vienkārši uzvāram ar nedaudz sāli. Un jau kādiem graudaugiem, putraimiem, kad mēs viņus vāram, tā ir iespēja, kad piešķirt viņiem vēl garšu. Tāpēc droši ūdenim varam pielikt daudz ko vien karojās, principā tādas vienkāršākas garšvielas, noteikti lauru lapu, jo viņu varēs pēc tam arī viegli izdabūt ārā. Bet vārot dažādas putraimas, tīpaši, ja tas ir priekš salātiem, tad noteikti ir vērts piešķirt jau vārot kaut kādas papildus garšas nianses. Bet kuskusam šoreiz tas nebūs tik svarīgi, varbūt, jo viņš ir diezgan smalks un labi uzņem garšas tāpatās. Bet lauru lapu ūdenī nenāks par ļaunu. Un tātad, ja man bija glāze ūdens, pilna glāze, tad ielikšu nepilnu glāzi kuskusu, bet tas jau tad, kad ūdens būs uzvārījies. Uzreiz varam sagatavot vismaz. Un tas ir tāds kuskusam patīkam īpašība, ja viņu pareizi pagatavo, viņu nepārvāra. Viņš tāds ļoti viegls, gaisīgs putraims. Tātad tas man vārās. Tālāk man salātiņos būs cūku pupas. Cūku pupas jau ir uzvārītas. Es esmu nedaudz pacenties viņām noņemt arī tās katrai pupai miziņu apkārt. Protams, tas ir nedaudz tāds piņķerīgs darbs, bet ja mēs uzvāram pupas karstā ūdenī kādas 10 minūtes, pēc tam uzreiz ieliekam viņas augstā ledus ūdenī, tā miziņa, tā ārējā daļa ļoti viegli nonāk nost. Un priekš salātiem šādā veidā tās pupas man personīgi garšo daudz labāk, jo viņa ir ļoti viegla, nav grūti sakožējama maliņa, viņa daudz labāk iesaistās tajos salātos. Bet absolūti, ja nevēlamies, varam arī veselas pupas vienkārši likt salātiem klāt, nebūs nevaina. Tālāk ķiršu tomātiņi. Un ķiršu tomātiņus sagriezt. Es vēlos šodien izmēģināt kārtējo virtuves mītu vai patiesību. Tātad, ja mums ir salātiem vai jebkam citam jāsagriež daudz ķiršu tomātu, cerēs, tas ir diezgan apnicīgi, jo katrs tomātiņš ir jāņem un jāgriež uz pusēm. Tātad triks ir tāds, ja mēs gribam ātrāk to izdarīt, paņemam divus plakanus šķīvjus, noliekam ķiršu tomātiņus uz šķīvja, otru šķīvi virsū, un tad mums vajag garu, asu nazi. Es tātad, kā jau parasti šajā redījumā, šos te visus trikus mēs pārbaudām dzīvajā ēterā. Es nezinu, kā izdosies, bet katrā ziņā triks ir tāds,
ka šādā veidā būs daudz vieglāk viņus sagriezt. Tātad, principā, man vajadzētu viņus visus pārgriezt smuku uz pusēm. Bet noteikti vajag asu un azi šim pasākumam. Un es atzīstu, ka strādā. Tātad, principā, man ir pāris sekundēs daudz tomātiņu sagriezt uz pusēm. Ļoti viegli un ļoti ātri, bet šis triks es atzīstu. Rudolfs atzīst šo triku par pareizi. Tā kā noteikti varam izmantot mājās, ja ir tāda nepieciešamība. Bet tātad ūdens ir uzvārījies. Principā tagad verdošā ūdenī vienkārši iemaisam kuskus. Tātad attiecība gan drīz 1:1, nedaudz mazāk kā ūdeni. Un ātri sākumā tikai iemaisam, lai neveidojas kunkuļi. Ātri samaisam un viss nost no uguns. Uzliekam kaut ko pa virtu. 5 minūtes, lai viss tikai savalkās. Un tādā veidā kuskus būs gaisīgs, ja mēs viņu visu laiku maisītu, tad viņš saiet putrā. Šādā veidā katrs graudiņš paspējas tikai piebriest un beigās būs tāds gaisīgs, viegls ēdiens gatavs. Tikmēr mēs varam tik galā ar pārējām salātu sastāvdaļām. Tātad tomāti ir sagriezti šajā te ārtajā vieglajā veidā. Un arī es gribu, lai viņiem nedaudz izdalās šoreiz tā soļņa, tāpēc uzreiz mazliet apsālam. Un galvenais tagad pagatavot kārtīgu salātiem mērcīti. Un, ja es gatavoju veģetāru sēdienus, ja es nelieku klāt, tīpaši, ja tie ir tādi viegli salāti, tad es gribu panākt tomēr, lai viņi nav pliekani, lai viņi ir pilni ar garšām. Un šī te mērcīti es izmantošu tātad marinātu sīpoliņus. Skatījāties pagājušu piekdienu raidījumu, varat redzēt arī, kā es viņus pagatavoju. Bet, ja neredzējāt, tad atgādina skatītāji, ka visi mūsu raidījumi ir pieejami YouTube kanālā Rīga TV 24 vai vienkārši sekojiet mums Facebook lapā Rīga TV 24, kur visu dienu receptes ir pieejams un arī saites uz iepriekšējo dienu raidījumiem, tāpēc varat nostīties arī, kā tas tika pagatavots. Bet, ja ir slinkums to darīt, tad principā marināt sīpoli, tas ir vienkārši sīpoli, sāls, cukurs, etiķis vai manā gadījumā citronu sulu. Un es gribu, viņi ir ļoti ar intensīvu garšu un aromātu, bet es gribu tātad viņus uztaisīt kā pamatu mērcītei, tāpēc es centīšos tā smalku viņus sakapāt. Principā šim nolūkam varētu lietot arī blenderi. Marināt sīpoli, kā jau es iepriekš pieminēju, ļoti universāli piedeva, ļoti daudzkam un šajā gadījumā būs tai salāta mērcītei, viņa būs kā pamats, kas veidos tādu stipru, intensīvu garšu. Tātad aptuveni, tā man viņa ir smalki sakapāti. Un vēl no pagājušās nedēļas kaut kas, kas man ir palicis ļoti žāl, kad jums skatītājs nevar dot iespēju nogaršot, kā tas garšo. Bet arī no pagājušās piekdienas man ir marinētie burkāniņi ar nedaudz pētersīļu saknēm. Marināti bija ļoti ar interesantām daudz sastāvdaļām. Tur ir mazliet koriandrs, tur ir estragons. Viss ir marināts rīsu etiķi ar cukuru, ar sāli, tur ir saldskāpes, sāļš, ļoti aromātisks ar apelsīnu miziņu. Tur ir ļoti daudz garšu šajā te marinādē. Un es negribu to laist vējā. Šo iespēju izmantot nedaudz visu aromātiskās marinādes salātiem. Un principā tā ir tāda lieta, ja mēs nopērkam veikalā marinātas guļķus, arī viņiem ir
ja ir garšīgs gurķis, arī tā marināda pati garšīga un nedaudz viņu pielikt klāt salātu mērcēm, tā vienmēr it īpaši jums nav kāda cita garšīga etiķera, tikai kaut kas tāds vienkāršs mājās, tad tādā veidā var ļoti labi uzlapot garšu salātiem. Bet tiešām, diemžēl, es nevaru jums iedot pagaršot, kā tie burkāni garšo, bet tas aromātiskais viss ir fantastiski. Varbūt vēlāk redījumā arī izmantošu pašus marinātos burkāniņus. Un tā, vēl nedaudz cukuru. Tiešām nedaudz, jo man jau marinādē bija cukurs. Arī ar sāli tā uzmanīgi, jo sīpolos jau ir diezgan daudz sāls. Noteikti piparus. Un pētersīli, smalki sakapātu. Varētu viņu likt arī atsevišķi, bet es kaut kā vēlos, lai tajā mērcītē visi zaļumi un sīpols kaut kā savalkās ar eļļu, ar etiķi un atstāja savu garšu vairāk tā kā iekšā mērcā. Un šodien tā tad vēl joprojām vasaru, un es vienmēr vasarā mēģinu izmantot svaigus zaļumus pēc iespējas vairāk. Un te ir arī sīpoliņš un ķiplociņš, bet mums ir ienākusi no skatītājiem vēstule. Un atļaušos nolasīt, tad mums raksta Aivars. Čau, Aivar! Man ir jautājums, vai ir tāda ēdiena? Jums padomā, kur sastāvā nav zaļumi vai sīpoli, ķiploki un pipari. Jautāj tāpēc, ka ikdienā un pārtikā tādus nelietoju un vispār neēdu. Ja ir tāda ēdiena bez šīm piedevām, var lūdzu pagatavot kādu ēdienu. Paldies par jautājumu, Aivar. Es centīšos pēc iespējas informatīvāk atbildēt, bet es nezinu, vai man atbildi tevi apmierinās. Bet, principā, jebkuru recepti, kurā es izmantoju, vai jebkurā vietā, kur tu izlasi kādu recepti, kur ir sīpols, ir ķiploks, ļoti reti, kad tā ir recepti, kas nestrādās, ja mēs vienkārši nepieliksim to sīpolu ķiploku. Bet tas nav tā kā pagatavot omlete bez olām. Vienīgi, ja mēs nemēģinām taisīt franču sīpolu zupu bez sīpoliem. Bet, principā, ir ļoti grūti uztaisīt, ir tīpaši ļoti grūti pavāram teikt, lai viņš izdomā recepti bez sīpoliem, bez ķiplokiem, jo tas ir visu tavu ēdienu kartēs. Tas ir universāli piedeva gan arī jebkādam ēdienam, bet vienmēr ir tīpaši, ja sīpols vai ķiploks nav galvenā ēdiena sastāvdaļa, var vienkārši to pašu ēdienu pagatavot, neliekot viņu klāt. Tāpat ir ar zaļumiem. Ja nu zaļumi tiešām nepatīk, tad viņi ļoti reti ir ēdiena tā kā centrālā sastāvdaļa. Tāpēc, principā, man atbilde ir tāda, ka var gatavot to pašu tikai bez zaļumiem. Es pats tā negribētu taisīt, bet ja nu mājās tiešām negaršot tie visi sīpoli ķiploki, tad tā var darīt. Tāds neliela tā tad atbilde. Un skatītāji, ja jūs arī vēlaties man kaut ko jautāt, tad atgādinu, ka droši varat rakstīt savus jautājumus vai ieteikumus uz e-pastu pavarshows@riga.tv24.lv. Mēģināsim atbildēt tāpat kā šodien uz Aivara vēstuli. Bet jā, atvainojos Aivar, bet diemžēl receptes, kur nav ne zaļumi, ne sīpoli, ne ķiploki, šodien man nav, varbūt kāda diena būs. Tad paziņosim. Tā, atgriežamies pie ēst gatavošanas, tātad te man būs mērcīti salātiem. Tātad ir sakapāts ķiplociņš, sakapāts sīpols marinātais, ir pētersīļi. Principā šo te būtu arī ļoti labi piestā vai blenderī darīt, bet arī vienkārši smalki sakapājot. Viņš viss savalkās, tas aromāts tur ir ļoti, ļoti labs. Vēl klāt tam visam vajag tādu svaigumu. Ir tīpaši vasarā, kad ir karsts, tad vēl vairāk prasās tādas svaigas lietas. Nedaudz citrona miza. Izmantošu arī citronu sulu.
Vienmēr, ja mums vajag citronu mizu, tad to daram pirms spiežam suli, jo no pārgriezt citronu ir diezgan grūti. Grūti kaut ko norīvēt. Un arī ar citronu suli tā šajā gadījumā piesardzīgi nedaudz, jo jau sīpoli bija iemarināti citrusos. Viņam jau ir dabīgi skābums. Un varam uzmest aci, kā izskatās kuskus. Kā jūs teicu, vienkārši uzvāram ūdeni, pievienojam klāt šos te kuskus putrājumus un atstājam uzbriest. Principā viņš jau ir gatavs. Principā viņš pat ir nedaudz pārgatavs, bet salātiem būs tāpat ļoti labi. Salas pavisam nedaudz. To es atstāšu pagaidām ledusskapī nedaudz atzest. Un šie arī ir salāti, kur principā es vēlos viņus tātad augstā veidā pasniegt, bet kuskus, bulguras, dažādi graudaugi vienmēr tie salāti ļoti labi garšo arī siltā veidā. Un tātad mērcīte ir klāt visām pārējām sastāvdaļām. Gatavojot salātus ar dažādiem graudaugiem tā, nepatīk likt mērci uzreiz klāt pašiem putrējumiem, pēc mērcīt klāt pārējām sastāvdaļām un beigās to visu saliksim kopā. Tomāti, pupas, šie tad būs veģetāri salāti, bet ja man gribētos šādiem salātiem vēl pielikt tādu bekoniņu, karstu, augstu kūpinātu, krūtiņu vienkārši kārtīgi apgraustēt tādu kraukšķīgu un pa virsu tas arī viss kopā strādāt fantastiski. Arī tātad gaļādājiem ieteikums, kā šādas salātas papildināt. Un otrā lieta, kas man šodien bez salātiem ir prātā, es domāju, kā lai uztaisa raidījuma laikā sieru kūku, jo tas viens no maniem mīļākajiem desertiem, bet diemžēl mums raidījums ir tikai stundu, tad es domāju, bet pagai var taču to visu uztaisīt atsevišķi porcijās glāzīties. Tas taču ar sanāks kā sieru kūku, un tad es tā padomēju un sapratu, nē, nesanāks gan. Bet tāpēc šoreiz nesaukšu to par sieru kūku, bet drīzāk var tādu sieru kūkas kārtojumu. Mums būs sastāvdaļas tādas pašas kā sieru kūkā, bet tas ir daudz ātrāks variants. Un sapildīsim glāzīties individuāli porcijās. Būs vajadzīgs Philadelphia sieras, cepumi. Bet to visu jau izdarīsim pēc reklāmas, jo tagad aizējām īsā 4 minūšu pauzē un teikamies pēc reklāmas.